Es domāju, ka Labsaimes deputātu kandidāts ir pirmām kārtām cilvēks, kuram ir ambīcijas. Un tas ambīcijas ir nevis tāds, ka nu, cilvēks vienkārši grib iegūt varu, realizēt kaut kādas savas intereses, bet ambīcijas tiešām ticēt tam, ka viņš var kaut ko kvalitatīvi uzlabot gan sabiedrībā, gan vispār kopumā valstī, un kad cilvēkam ir arī zināšanas, kā viņš to var iztenot. Ja? Tas kā labam māksliniekam, kurš grib nevis vienkārši nopublicēt kaut kādu grāmatu, lai būtu ja, plauktiņā smuki tur papriecāties, bet ka tiešām nu, viņam ir ko teikt, viņam ir jāzina, nu, ka viņš tiešām grib kaut ko izdarīt šajā valstī. Un otra lieta, protams, tas atslēgas vārds ir atbildīgums. Es tiešām domāju, ka mums nu, trūkst cilvēku, kas vispār atbild par to, ko viņi ir izdarījuši un arī nav izdarījuši. Un tā apziņa par to, ka tevi vēro un ka tev būs jāatbild, tā apziņa ir ļoti svarīga. Kandidāts, kurš vienkārši visu pieņem tā, ka viņam saka, es domāju, ka nav labs kandidāts. Viņam ir jāsaprot, ka... Ja viņš iekļūs Saimā vai viņa, tas būs darbs, tā būs visu laiku diskusija, debates, un cilvēkam ir jābūt ar savu pozīciju. Visu laiku mēs dzirdam, ka politika tā ir kompromisa lieta, bet ļoti bieži vien ir jābūt, man liekas, cilvēkam, kurš nevar iet uz kompromisu, kurš tiešām aizstāvēs to, ko viņš ir iedomājies aizstāvēt, un kāda bija tā ideja varbūt sākotnēji. Sliktākais, kas pašlaik var notikt un arī notiek, ka cilvēki, diemžēl, uztver politiku kā tādu, nu, vietu, kur var vienkārši Nu, kur var iet tāpēc, ka nav dzīvē ko darīt. Tādējādi nu, nevajadzētu vienkārši izmantot politiku kā personīgu problēmu, tādu risināšanas veidu. Nu, un trešais, protams, tad sanāk, nu, ka vajag to masu, kas vēros un kas tiešām kritiski skatīsies uz to, un tā ir mūsu sabiedrība. Tāpēc ir vajadzīgs vēlētājs, kurš kritiski spēj skatīties arī uz to sarakstu, kas iespējams viņam patīk, ja? Un svitrot ārā tos kandidātus, kas viņa prāt ir ar sliktu reputāciju.